Vasarai raksturīgā spožā un siltā saule, kuru Latvijā daudzi gaida mēnešiem ilgi, ir faktiski aizsākusi periodu, kad apzināti vai neizbēgami arvien biežāk nonākam saules staru iedarbībā. Taču sauļošanās procesā vienmēr ir jāatceras par piesardzību. Ar nosaukumu Stājies saules sardzē, informatīvu un izglītojošu kampaņu ādas vēža profilaksē šomēnes organizē melanomas pacientu atbalsta biedrība Soli priekšā melanomai un ar tās dibinātāju Sondru Zaļupi mēs sarunāsimies turpmākajās minūtēs. Labrīt! Labrīt! Tēma, kas skar visus, es domāju, pat reāli vairāk nekā inflācija organiski, bet nu jā, daži varētu būt skeptiski, tik ilgi mēs gaidījām to D vitamīna nesēju, nu tad tagad atvērsimies viņam un tad veselību stiprināsim. Kur tomēr tas āķis? Nu, kāpēc tā nevar? Tieši tādēļ šogad ir Stājies saules sardzē. Mēs neaicinām slēpties un izvairīties no saules vispār, jo mēs ļoti labi saprotam, ka mēs esam tiešām gaidījuši. Un tā tie vasaras mēneši ir tik īsi, ka, protams, mēs apzināmies, ka cilvēki vēlas baudīt šo laiku. Bet tas, par ko mēs šogad gribam runāt, ka to var darīt droši. To var darīt droši, pieskatot katrs pats sevi, pieskatot viens otru. Šogad mēs esam izveidojuši arī vizuāli tādu ģimenes tēlu, atgādinot, ka arī bērniem tas ir ļoti būtiski, jo man diemžēl ir jāsaka, ka šie saules apdegumi bērniem ļoti būtiski palielina risku, ka viņiem pēc tam var rasties dažādas veselības problēmas tieši rādu saistītas. Tādēļ, jā, pavisam vienkārši soļi, kā sargāt sevi, apģērbties, uzlikt cepuri, saules brilles, saules aizsargkrēms un tomēr neuzturēties tajā aktīvajā saulē, dienas vidū šajā aktīvajā saulē. Un, protams, arī pārbaudīt dzimumzīmes, pašpārbaudi, mēs varam viens otru apskatīt, varam doties pie ārsta. Tā kā tas nav tik sarežģīti, vairāk šogad tiešām tāds atgādinājums, ka tas nav grūti izdarāms. Un tajā pašā laikā, ja par to ir jāatgādina, tad droši vien skaidrs, ka lielai daļai vai vienkārši daļai cilvēku tā attieksme pret šo joprojām ir nu, tāda iespējams virspusēja. Kādi ir tie jūsu novērojumi un tie secinājumi, kā mēs tiešām attiecamies pret šiem ādas vēža riskiem tieši saules kontekstā? Jā, šajā gadā mēs veicām tādu nelielu pētījumu, manuprāt, neliels, jo tie ir 1000 respondenti, bet tomēr uz Latvijas mēroga tas kaut ko arī pastāsta. Diemžēl jāsaka, ka liela daļa joprojām nelieto saules aizsargkrēmu, tā ir neusticība par šiem krēmiem, tie ir ieradumi, katram ir dažādi iemesli. Tādēļ mēs redzam, ka mums katru gadu tomēr ir jāveic šī informatīvā sadaļa un jāinformē par to. Nevis jābaida ar to, ka būs slikti, ja jūs nesauļosieties, bet vairāk tiešām mūsu uzdevums ir painformēt. Un arī šodien mēs laipni aicinām visus no 2012. Līdz 2. Pie Āgenskā un Tirgus būs šāda informatīvā telts, kur varēs atnākt, pajautāt šos te jautājumus. Runāsim arī par cepurēm, par aizsargu apģērbu, par brillēm, kā pareizi to izvēlēties, arī par šiem te saules aizsargkrēmiem, par kuriem tomēr ir tik ļoti pretrunīgi joprojām mums šī te attieksme. Jūs tomēr 4. Gadu jau šo kampaņu rīkojat, tas nozīmē, ka kaut kāds zināms skats ir iekrājies arī uz to, kā cilvēki izturas pret šo jautājumu. Vai tas vidējais līmenis būtu jāceļ, vai drīzāk jūs tā no tādas marginālās grupas cilvēki, kas principā nu, nelieto tos krējumus vai ignorē drošības pasākumus, gribētu viņus pacelt vairāk tajā uz drošības saliņas. Kā izskatās? Jā, es katru gadu priecājos, ja es varu uzrunāt kādu, kurš nezin, ko nozīmē melanoma, vai ja es varu uzrunāt kādu, kurš vispār nekad nav aizdomājos par to, ka viņam būtu sevi kaut kā jāpasargā saulē. Ja es varu uzrunāt kādu no šiem cilvēkiem, tad mans darbiņš ir padarīts un principā tas ir tas lielākais gandarījums. Tie, kuri ikdienā rūpējas paši par sevi, viņi to turpina darīt, jo viņi saprot, cik tas ir nopietni. Tiešām gan šogad, gan īstenībā katru gadu mēs mēģinām ar vienu, lai arī mēs saprotam, ka onkoloģijā vispār ir diezgan daudz problēmu ar šiem ugunsgrāku dzēšamajām situācijām, bet man gribētos tomēr, ka mēs ar vienu vairāk šīs kampaņas varam veidot tiem, kuri vēl nav pacienti, lai viņi nekļūtu par pacientiem. Un paralēli, protams, strādājot ar to situāciju, kad
kad jau ir cilvēki nonākuši šajos zaļajos, dzeltenajos un visādos savādākajos koridoros. Mm-hmm. Vēl no šī pētījuma, ko jūs jau pieminējāt no tās aptaujas, varbūt ir kādi interesanti faktiņi, kaut kādas nianses, kas arī ļāv izdarīt kaut kādas secinājumus par to, cik pareizi vai nepareizi cilvēki tiešām uztver šos te profilakses pasākumus. Jā, tas ir viens arī no būtiskiem aspektiem. Viens ir, mēs nopērkam šo saules aizsargājumu, otrs, kā mēs lietojam. Man ļoti patīk šis teikums, ko izmantoja daktars Kārlis, kurš arī šodien būs Āgenskalnā. Viņš saka, ka mēs esam ļoti taupīgi uz saules aizsarga krēmu lietošanu, respektīvi uz 2 kvadrātmetriem ķermeņa. Tad mums, es tagad ir agrs rīts, es negribu samānīties, bet tajā pētījumā tas, ko mēs atklājām, ir tas, ka cilvēki atklāja, ka viņiem 100 ml šis šķidrums vai šis krēms pietiek 2 sezonām. Ja mēs viņu pareizi lietotu, tur pietiktu apmēram 2-3 reizēm, ja mēs nosaktu visu ķermeni. Tā kā aicinu nebūt tik taupīgiem varbūt šinī jautājumā un tomēr arī to aizsargkrēmu lietot atbilstoši un noklāt šo te ādu atbilstoši tā, lai tas darbojās tiešām. Ne tikai degunu, kas apdeg visā ātrāk. Jā, nu vismaz tās ķermeņa daļas, kas ir atsaktas saulējoties, kas ir pilnīgi zem garroku vai gar staru apģērba, tas varbūt ir nav tik aktīvi. Kas šodien ir tajā kampaņas atklāšanas pasākumā gaidāms? Varbūt tad iezīmējums sarunas noslēgumā šo. Es saprotu, ka praktiskiem eksperimentiem ar saules krēmu arī ļoti piemērota diena, jā, saulaina. Jā, tieši tā, un to arī mēs darīsim 2 stundu garumā, informēsim par melanomu kā tādu un vispār par saules aizsardzību, par apģērbu, par cepurēm, par brillēm, kā pareizi izvēlēties saules brilles, kā pareizi izvēlēties saules aizsargkrēmu. Būs arī mums ārsti uz vietas, kas atbildēs uz jautājumiem par varbūt kādam ir kāda dzimumzīme, kura nav ļāvusi gulēt šonakt. Tā kā droši aicinām visus pievienoties. Nevienu nebaidīsim, nevienu nestrostēsim tiešām par parunāšanos, par informēšanu un par tādu pozitīvu vienam otra pieskatīšanu un sargāšanu.